Slinkā meita. Vienam bagātam saimniekam bijis briesmīgi slinka meita. Visi to zinājuši, tādēļ tai nav gadījies neviens precinieks. Reiz tomēr viens puisis iebrauc pārliecināties. Meita gribējusi izlikties čakla un lieliski skrējusi iekšā un ārā. Skriedam viņa nogāzas vienu ķeblīt zemē, bet nav to pacēlus, lai gan skrējusi un vairāk reizes pāri. Reiz pat gribējusi pie tā nokrist, bet augšā nav cēlusi. Tad nāk uz kalpo un tā tūliņ piecēlus ķebli, kad redzējis to apgāzušos. Precinieks to redzēdams... nolēms labāk precēt čaklo kalponi nekā slinko un bagāto mātes meitu. Viņš piecēlies no krēsla un uz vietas bildinājis kalponi. Šī domājis, ka saimnieka dēls tikai joko un teikusi, lai bildinot saimnieka meitu, jo viņai nenieka nesot. Puisis teicis, ka viņam vajagot čaklas saimniecis, nevis bagāts liekēdis. Un tā puisis apretējis kalponi